Re! Viss ēters ir te! Latvijas notekūdeņos omikrona paveids nav konstatēts. Eksperti secina, tas nozīmē, ka Latvijā vismaz pagaidām tas nav plaši izplatījies. Jā, pašlaik oficiāls apstiprinājums ir vien par diviem laboratoriski apstiprinātiem saslimšanas gadījumiem, tikmēr kaimiņos Igaunijā jaunatklātais un mazāk zināmais Covid paveids atklāts arī notekūdeņos. Bet plašāk stāsta Zandozo Balode. Latvijā joprojām dominē vīrusa delta paveids, taču redzot, ka pamazām arī Eiropā sāk izplatīties vīrusa omikrona paveids, arī Latvijā īpaši uzmanība tiek pievērsta notekūdeņiem, kas laikus varētu signalizēt par šī paveida izplatību kādā pašvaldībā. Latvijas notekūdeņos omikrons nav konstatēts. Protams, ka viss notekūdeņu monitorings turpinās un tieši ar to mērķi arī šo variantu arī meklēt. Man ziņas šobrīd ir par to, ka vismaz no Eiropas ir, protams, visas valstis, kas šobrīd veic notekūdeņu monitoringu, īpaši pievērš jaunajiem variantiem. Tāds arī viens no mērķiem šai monitoringu programmai. Un šobrīd, jā, mums tā informācija ir par to, ka Igaunijā ir parādījies un arī Dānijā šonedēļ pirms dienas divām arī ziņoja par omikrona variantu parādīšanos notekūdeņos. Katrā ziņā tas ir signāls, ka šis variants ir konkrētā reģionā nonācis. No omikrona izplatības visticamāk neizdosies izvairīties arī Latvijai, norāda infektologs Uga Dumpis. Cik smagi vai viegli iedzīvotāji slimos vēl pāragri prognozēt? Diemžēl uz to, cik smagu slimību un cik lipīgs šis omikrons ir, atbilžu joprojām nav. Jo mēs nevaram pieņemt, teiksim tā, notikumus Dienvidāfrikā par piemēru, kas varētu notikt Eiropā. Kamēr informācija par omikronu tiek vākta un analizēta, speciālisti turpina uzsvērt, ka svarīgi saņemt balstu vakcīnu pret Covid. Vissvarīgāk to laikus saņemt senioriem. Profesors Uga Dumpis norāda, ka droši var vakcinēt gan Covid balstu vakcīnu, gan neaizmirst par gripas vīrusu un saņemt arī gripas poti. Vienā dienā var vakcinēt abus divus, tātad gripu vienā plecā un Covid otrā plecā. Tas ir pierādīts, pētījumos daudz to dara. Daudzas pasaules valstis to dara masveidā, tā ir normāla prakse. Es gribētu atgādināt, ka omikrona kontekstā balstu vakcinācija iegūst vēl nopietnāku pamatojumu. Tāpēc es tiešām aicinātu cilvēkus, īpaši seniorus, doties pēc balstu vakcinācijas. Lai gan notekūdeņu monitorings rāda, ka Covid klātbūtne tajos lēnām mazinās, zinātnieki norāda, ka situācija joprojām ir trausla un var pavērsties arī pretējā virzienā. Zandozo Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.